Pirms 2 gadiem Aizkraukles muzeja zālē vietējie pulcējās uz tautskolas dibināšanas sapulci. Šodien noslēdzas jau 2. mācību gads, izveidojusies arī sava tradīcija. Katru kopā būšanu iesākt ar kopdziesmu. Bet izstādē aplūkojam dažni dažādi darbiņi, kas jau paveikti pašu spēkiem. Es nodarbojos ar, kā es saku, ar visādākām blēņām, ar filcēšanu, rotu taisīšanu, adīšanu, tamborēšanu. Vai jūs sevi vienmēr esat saukusi par rokdarbu? Oi, Dievs pasarg, nē. Pilnīgi noteikti nē. Tautskolā 13 dažādas nodarbes apgūst ap 100 audzēkņu, un, kā stāsta skolotājs, vecumam šeit nav nozīmes. Viena no populārākajām – papīra dizains. Mācību laikā izveidotas visdažādākās apsveikuma kartiņas. Te ir vajadzīga pacietība, arī laba relaksācija faktiski tā ir. Tad, kad tu sāc domāt, kā noformēt apsveikumu karti, aizmirst tās problēmas ikdienas. Tikai adīja kaut ko zeķis un tādas lietiņas un cimdas un ne tamborēja neko, bet saslima šito lietu tagad. Pamēģina dažādas tehnikas, tur man ir tādi savādākas, bet ir apsvērts pie šūšanas. Līdztekus rokdarbiem audzēkņi apgūst arī svešvalodas un svētku rīkošanas prasmes, kā arī dažādu tautu kulinārijas paražas, bet skolas vadībai jau ir vīzija, kāds varētu būt tautskolas 5. sezonas noslēgums. Būtu riktīgs mikslis, un iespējams, ka mēs varētu novadīt šo pasākumu arī dažādās valodās. Un es domāju, ka mēs jau varētu būt arī tērpušies, apgleznotos zīda tērpos, un noteikti mūsu floristi būtu izveidojuši dekorācijas. Tas būtu krāšņs šovs Aizkrauklē. Tik jautājums ir, kad tas būs un kur. Sandra Lietaņa, Andris Pāns, TV Spektrs.